rokām. Ja? Tas, manuprāt, cilvēkam pat ir raksturīgi mēģināt vienmēr kaut ko saskrūvēt un uztaisīt. Un lidmašīna, kam teiksim, kas nevar atļauties uzreiz kādu dārgu komplektu, var jau ļoti lētu satrast. Ja? Teiksim, tie ultravieglie, viņi nav dārgi. Un vispār var skrūvēt kopā deltaplānu, jau kaut kādu monoplānu ar motoriņu. Ja? Un ar to var tāpatās izbaudīt ļoti skaistus mirkļus debesīs. Un katrā ziņā, teiksim, hidrolidmašīnām ir ļoti, ļoti patīkami, piemēram, nosaisties Daugavā. Lido pa Daugavu un ik pa brīdim ņem un piezemējies, ja? Jeb nosēdies uz ūdens, pareizāk sakot, ja? Jeb arī pa Latgalu lidojot, jeb kurš mazs ezeriņš būtībā ir nosēšanās laukums, ja? Ar parastām lidmašīnām tas noteikti citādāk, ja? Jo pat ja tu redzi līdzen zāli, tad ir tomēr vienmēr pastāv risks, ka tai zālē ir traktori, risks atstātas, jeb kāda cita bedre vai nelīdzenums. Ja nosēšu, tas ir vienkārši apmesties riņķi. Un tas ar lidmašīnu ir daudz nepatīkamāk nekā ar automašīnu, ja? Jo viņi nav domāti, kā automobīles priekš apgāšanās, nav drošināti. Un tai nozīmē, teiksim, uz ūdens, nu, jāpamēģina. Man šķiet, ka tas ļoti interesanti. Jā, un testēt pašu saliktu vērķi, kas rūc un arī tur uz gaisā, ir vēl jo interesantāk. Bet par to kādu citu reizi, kad lidmašīnas komplekts būs atsūtīts un salikts. Tikmēr parunāsim par ekspremjera izvēli pārvietoties ar motociklu. Kāpēc tieši enduro? Tehnika jau jāpērk pēc pielietojuma. Ja kāds grib braukt pa pilsētu, tad droši vien ir cits motis. Ja? Man, tā kā es gribu braukāt gan pa pilsētu, gan arī izbraukt kādā meža taciņā un vispār justies brīvāks uz motociklu, un tad ir šitāds. Jeb arī tas tā saucamies pilsētas enduro, ja? Savukārt, ja vairāk ir pilsēta. Cik ilgi brauc tie var šito mocīt? Kā pieredzes un vispār tehniski, kā patīk motociklus? Jau trešo, ceturto reizi. Jā, un tad jau ir jau... Nu, šodien vairs uz līdzenas vietas apkārt negājušos. Ha, tas priecē noteikti. Pirmo reizi, ka izbrauc te laukā uz dubļiem, ja tur salīs mālas, nu, protams, pakaļ aizgāja pa priekšu un es biju vēkšpēdus. Ja, tad sapirkos visi šitās te bruņas un tā tālāk, ja, bet kopš nopirku bruņas, tad vairāk nekrītu. Tur mežā man ir iebraukt trasīt. A cik gara apmēram? Nepārāk gara, bet toties kalnaina līkumaina. Jā, tieši lai trenētos tā braukt ar motociklu. To vislabāk tomēr mācīties tur, kur ir kaut kādi pagriezieni un dubļi. Nu, arī uz taisni ceļu, protams, šeit pēc lietus jau uz tā māla un pa tām visām risēm. Nu, ir savs prieciņi. Un es saku, nav mans nolūks te tā trenēties pa pasaules čempionu. Nē, man ir nolūks tad prasti izbraukt savam priekam laukus tā droši, jā. Šodien jau es sāku tur pilnīgi kašķi meklēt uz tiem dubļiem, jā. Braucu tur par risēm no labās puses uz kreiso, mēģinu tad uzķert grūtākas vietas un kaut kas sekmīgi. Pirmās reizes vai tur bija uzreiz vēkšpēdus. Pirmie soļi grūti, ja tev nav refleksu, tu nezini, kā motocikls uzvedīsies un kas jādara vispār. Ja? Pamazām tad, kad jau organisms iegūst tos refleksus, tad jau ir vieglāk. Ja? Nu ko, lai viņam izdodas! Un tikai prieks, ka par Eināru Repši, līdzīgi kā par Jānu Gaigalu vai Andreju Inkulu, mēs varam teikt, viņi ir savējie, jo viņi ir motociklisti.